Raidījumu organizē Miss un Misters Latvija. Ģenerālsponsors Kiwi Art of Nature. Jau 23. jūlijā kinoteātrī Splendid Palace norisināsies konkurss Miss un Misters Latvija 2016. 16 jaunieši no visas Latvijas cīnīsies par titulu Miss un Misters Latvija 2016, kā arī tiesībām pārstāvēt Latviju prestižākajā skaistuma konkursā pasaulē – Miss World. Sagatavošanās process finālistiem ir bijis ilgs, jo viņi tika mācīti ne tikai apgūt skatuves mākslu, attīstīt un realizēt savus talantus, bet arī runas mākslu, fizisko un cīņas kultūru, cigunu mieru un harmoniju. Šovakar mums būs tā iespēja iepazīt dalībniekus un redzēt, kā finālistiem veicies, gatavojoties konkursam. Konkursa rīkotāja un aģentūras Miss and Mr. Latvija vadītāja Kristīna Jedenko, Miss Latvija 2005, cer, ka nacionālais konkurss Miss un Misters Latvija kļūs par skaistuma, veiksmes un popularitātes simbolu. Vispār man ir ļoti garš stāsts. Viss ceļš iesākās laikam ar manu vecāko māsu, ar ko mēs arī kopā organizējam. Viņa iekļuva Rīgas finālā 98. Gadā, un es kā jaunākā māsa visu to vēroju un visu mācījos no viņas. Un tad, kad man palika 18 gadi, viņa mani aizvilka, tā var teikt, pilnīgi ar varu uz atlasi, jo es vienmēr biju tāda kautrīga meitenīte, kad uz skatuvi nerādīšos, bet... Bet tomēr es aizgāju un kļuvu par vicemis Rīgu, pēc tam es nokļuvu Latvijas finālā. Un tad tā pavisam negaidīt, es uzvarēju 2005. Gadā. Es jau skatos, es paskatēšu jau slūdzu. Mēs apiķerējāmies. Tā, pirmais ir, pirmais pārsūt. Un tad, protams, sākās starptautiskie konkursi, Miss Pasaule, Miss International, Miss Globe, Miss European Union, bija arī tituli. Un tad bija mans hobijs. Un kā jau pēc tam vēlāk, es arī tiesāju starptautiskos konkursus, arī tiesāju nacionālo konkursu, vienmēr palīdzēju Intai Fogalei. Un tad pienāca tas laiks, un kā saka, visam savs laiks. Un, Intai tagad jārūpējas par savu veselību, vienkārši negribējās, lai tas konkurss vienkārši pazūd, jo tas tiešām dod jauniešiem daudz iespējas. Un gribās, lai arī mūsu talantīgā jaunste kaut ko, lai viņiem pavarās kaut kas jauns dzīvē. Vispār ziniet, kad pirms es pati nokļuvu tajā visā skaistuma konkursa sfērā, es vienmēr biju domājusi, nu, kaut kā tik muļcīgi, tu ej uz skatuvi, un tad tu gories, un es esmu pati smukākā, un izvēlēties mani. Godīgi sakot, man tas likās muļcīgi, bet pēc tam novērojot māsu un pēc tam pašai tajā sfērā nokļūstot, es sapratu, ka tikai skaistai no ārpuses nav pietiekami. Lai uzvarētu, pieņemsim Miss Pasauli vai Miss Universe, pat arī Miss Latvija, jebkuru nacionālo konkursu, ir jābūt iekšējiem skaistumam, ir jābūt zināšanām, ir jābūt labestīgumam, ir jābūt ļoti spilgtai personībai ar zirgstele acīs. Tā, lai cilvēki gribētu tiešām pie tevis tiekties, jo tomēr, kad tu dodies arī uz starptautisko arēnu, dodies starptautiskiem konkursiem, tu vairs nepārstāvi, pieņemsim, es neesmu vairs Kristīna Dzedenko, esmu Latvija. Un apzinoties, ka ir tik liela atbildība pārstāvot valsti, tu uzreiz tu saproti, jābūt labā manierā. Jāprot smuki pareizi runāt. Vajag smuki izskatīties uz skatuves, vajag smuki dzērties, zolīdi dzērties, eleganti pieņemsim. Tur nevar atnākt uz kaut kādu pasākumu, tur īsos vārciņos ar ļoti... ļoti tādu atvērtu dekoltē, jo tas tev uzreiz būs mīnus. Ja tu izturēsies slikti, pieņemsim pret citiem dalībniekiem cēli, tev uzreiz būs mīnus. Ja tu vulgāri dejosi, tev būs mīnus. Līdz ar to es sapratu, ka skaistam konkursu tie iemāca vispār, kā būt
sievietēm lēdijai, ap puišiem džentelmenam. Jo tas ir ļoti svarīgi, lai tu būtu klasiska, eleganta, skaista, labestīga, sirsnīga, izpalīdzīga. Un tas, ka daudzi cilvēki domā, ka skaisma konkursa ir 90, 60, 90, smuka sejiņa, smuki matiņa, smukas lūpiņas un acis, ticiet man, jūs maldāties, jo ar to vien nepietiek tur. Pie daudz, daudz, daudz kā jāpiestrādā, gan pie ķermeņa valodas, gan pie manierēm, gan pie ģērbšanās stila, pie runas mākslas, tāpēc mēs arī mūsu finālistus gatavojam tam visam. Lai viņi būtu smukā formā, lai viņi pareizi varētu runāt, lai viņi tiešām atbilstu vot, cienīgam Latvijas pārstāvim. Protams, nu, pateikšu godīgi, mēs esam divas ļoti ambiciozas. Mums ir pilnīgi dažādi raksturi. Tā kā dažreiz ir tā pagrūti, dažreiz tā sanāk, ka pilnīgi jāmet klausuli nost. Vajag gadzist gan no vienas puses, gan no otras puses, un tad atkal sākas draudzīga saruna, un tad mēs draudzīgi vienojamies pie laba rezultāta. Vispār sākumā mums lomas nebija sadalītas, bet tad laika gaitā kaut kā tomēr tā sākās, kad lomas tiešām sadalījās. Viņa vairāk tur čeko korespondenci, es vairāk nodarbojos tieši ar pašiem finālistiem, un man liekas, mēs arī atradām to lauciņu, kas vairāk man vairāk prieks strādāt ar finālistiem. Viņai vairāk patīk sadarboties tur, pieņemsim, ar mūsu partneriem. Tā kā mēs esam divi, ļoti, kā saka, divi vienā laba komanda. Nu, vispār ir tā, ka pēc uzvaras, protams, tu dodies starptautiskiem konkursiem un satiec daudz cilvēkus. Pieņemsim, kādas man bija iespējas, kad es nākamajā gadā nodevu titulu savu nākamajai Miss Latvijai. Es satiku producentu no Amerikas, un viņš man aicināja uz Ameriku, un es ilgi nepiekritu viņam, tāpēc, ka man vajadzēja uz Miss Pasauli doties, man vajadzēja pabeigt maģistra grādu, un es domāju, nē, pēc diviem gadiem, kad jau atgriezos no Miss Pasaules, kad dabūju diplomu, domāju, kāpēc, kad neizmēģināt, dzīvojam tikai vienu reizi. Un es devos uz Ameriku, uz Los Angeles, un tā arī tur paliku. Un pat skatoties, pieņemsim, no māsas dzīves, viņai pavērās iespēja, viņa nomācījās gadu Amerikā. Nu, tur tā sanāca, ka satika puisi no Šveices, apprecējās un palika Šveicē. Nu, nezinu, vai tas ir labi vai slikti, nu, bet viņa ir priecīga, laimīga, man ir prieks par viņu, bet tomēr pietrūkst viņa šeit Latvijā. Nu, man jau bija ļoti grūti, jo man parasti visus gribas paņemt. Taču ir vairāki atlases kritēriji. Mēs vērtējam ne tikai ārējo skaistumu, bet mēs arī vērtējam iekšējo skaistumu. Jo tas ir ļoti svarīgi, ka pieņemsim mūsu uzvarētāju. Mūsu uzvarētājs dod starptautisko konkursu, lai viņš būtu inteliģents, lai viņam būtu labas manieres, lai būtu iekšējais skaistums. Jo tas viss kopumā tiek vērtēts. Ne tikai tur iziet skaista seja, skaista matu, skaista figūra, bet arī jābūt skaistai dvēselē. Jā, mums ir vecuma ierobežojums, mums ir no 18 gadiem līdz 24 gadiem meitenes un puiši no 18 gadiem līdz 28 gadiem. Jā, viņi patiesībā tiešām ir nodarbināti, viņiem ir katru dienu trenažieru zāle šeit veselības fabrikā, tad viņiem ir cigunu nodarbības, tas vairāk tāds, kā saka, veselīgs vingrošanas veids, kur var relaksēties. Viņiem ir choreogrāfija divreiz nedēļā ar Zani Teikmani, tad dzudo nodarbības ar Psevolodu Ziļonu, tā kā es uzskatu, viņi ir runas māksla, jā, viņi arī mācās skaisti runāt, tā kā viņi ir noslogoti uz pilnu grafiku. Latvijā man gan Rīgas finālā, gan Latvijas finālā visi bija ļoti izpalīdzīgi, visi bija ļoti jauki cilvēki. Mēs viens otram palīdzējām tur un korsetā iztaisīt, tur atrast kurpi vai tur peltasīm atrast viens otram fināla laikā. Taču, kad es devos uz starptautiskiem konkursiem, tur tā bija, kad es Turcijā piedalījos starptautiskā konkursā un es uzvarēju. Un es paliku ilgāk uz skatus, jo man vajadzēja dot intervijas un tur fotografēja. Un es ierodos dzērsuvē un es jau biju pati pēdējāk, lai savāktu savas mantas. Un es sāku pakot visu un domāju, kur ir manas kurpes? Es pilnīgi neviens tos kurpes neredzu. Domāju, labi, ieju tualetē.
Un es skatos, man manas visas augstspēšu kurpes ir toletes bodā. Un, nu, es tā cilvēks, man nepatīk turēt ļauna ne uz vienu cilvēku, un es tā visu uztveru ar humoru. Es tā pasmējos, pateišu godīgi izņēmu, izsaucināju. Un, kad es devos autobusā, kad jau visi pārējie finālisti gaidīja, es padevu pilnīgi, es nekādu vispār nepadevu nekādu ziņu, ka tur kaut kas, kad es biju sarūktināta vai man kaut ko tādu sāpīgi nodarīja, pilnīgi ne, es ar smaidu devos, domāju, nu būs ko atcerēties vecumdienās. Ar tev vīnojos, kurš tu varētu būt, lai izpilnīgi? Otrā vieta? jā, man bija nojausma. Taču, nu, es vienmēr, kad cilvēki dara kaut ko sliktu vai tur grib ieriept, es vienmēr, nu, man ir žēl tos cilvēkus, tāpēc es uzskatu, nu, tas, ka es uzvarēju, es domāju, ne jau tāpēc, ka es biju pati smukākā, vienkārši tas bija mans veiksmes mirklis un man vienkārši paveicās. Un es uzskatu, te pašā laikā tiem pa citiem paveiksies kaut kur citur. Tā kā, nu, mūsu dzīve ir kā loterija. Neko nevar zināt. Un, nu, kuro gadu jūs palīdz Misters un Miss Latvijai sagatavoties? Jā, piemēram, šeit meitene jau arī dresu ingināmiņu taisa. Šī meitene tā, tas nesagādā problēmas, jo kādu čempionātus tu startējis? Kādu čempionātus tu startējis? Tas bija Latvijas čempionāts. Latvijas Republikas čempionāts vingrošanā, jā? Jā, nu tur laikam citiem jāiet vairāk būt palīdzēt. Trenējis, Pēter, mazāk runā, ātrāk tempu. Mācāmies skaidri, saprotami, loģiski runāt. Tas ir arī mērķis, kas būs nepieciešams droši vien tad, kad viņi nokļūs uz skatuves. Un nepieciešams katram cilvēkam dzīvē arī. Par rezultātiem grūti vēl kaut ko teikt, jo pagaidām, protams, mēs esam pašā sākumā un laiks, ko viņš šeit mācīsies, ir diezgan īss. Bet, nu, katrā ziņā ar katru reizi ir labāk un man prieks, ka viņi to dara, mācās un viss ir kārtībā. Esmu pieaicināts konkursam kā padomnieks pie organizēšanas jautājumiem. Un šodien mēs esam šeit pie Psevolod Ziļoni, viņa burvīgajā skolā, kur mēs apgūstam, ja tā var teikt, aizsardzības jeb cīņas mākslu. Par konkursantiem dominēja mums pārsvarā krišanas tehnika. Jā, to mēs arī mācām, tur mēs arī liekam akcentu uz to. Tas var noderēt ikdienā arī pakrītot, paslīdot. Tas ļoti svarīgi, lai konkursants, jebkurš audzēknis, kas šeit atrodas, mācēt savu smaguma centru, pēc iespējas zemāk novirzīt, neizdegt taisnas rokas, lai nesalaustu galvu piespiest. Un tas liela māksla, uz ko mēs arī tiecamies. Ja godīgi man pelkties draugi teica, lai es pieskos, tā kā vairāk uztaisto. Un es no sākuma padomāju, ka tā varētu būt laba pieredze man, kaut kas citādāks. Un man pat pa sevi esmu ļoti komunikāpus kā cilvēks, un man patīk iepazīt daudz jaunas dažādas cilvēks. Un šī, manuprāt, ir lieliski iespēja, gan iepazīt gan Latvijā pazīstams cilvēks, vai nepazīstams, kā arī ārvalsts, iegūt dažādas ārvalsts kontaktus. Konkursā nekad neesmu neko tam līdzīgi darījis. Šajā nodarbībā mēs lielākoties cenšamies attīstīt vairāk savu runas mākslu, kaut ko precīzu valodu. Kā jūs redzat, man tik pa brīdi viņa klibo. Un klibi bija klīdi, tas man tiešām noder arī dzīvē. Šo nodarbību, ja godīgi, es krietni vairāk sāku piedomāt, kad ir lēnāk jārunā. Kā arī, protams, ja ir atsevišķi tie vārdi, kur mēs piemēram, atrunājam un mācamies nodarbībās, pie tiem es kārtīgāk arī piedomāju dzīvē. Nu, reāli tiešām es jūtu, ka es piedomāju dzīvē. Tas grūtākais būs šis, ko arī visi runā, tas vai klibi bija klibi. Klibi bija klibi, bikli klibi, krauki, lintīs glūni. Šim konkursam esmu pieteicies, jo, manuprāt, konkurss sniegs man jauns iespējas.
jauna pieredze, spēja iepazīt jaunas cilvēkus un dažādās sfērā. Līdz šim man nebija nekāda saskarsme ar modes industriju un dizainiem tādām lietām. Līdz ar to man pavērks jauna apvērsme. Tieši šajā nodarbībā mēs attīstām mūsu runātprasmi, strādājam ar grūtiem vārdiem, ar burtu mijām, ar visiem grūti izrunājumiem vārdiem un cenšamies pilnveidot mūsu prasmes runāt. Palīdz, jā, jūtam, jā. Pierodam arī pie tā, ka runājam citu cilvēku priekšā. Lūk, kā man fonā pa vienam mūsu izsauc priekšā, mēs atkārtojam uzotos mājas darbs. Man vislielākās grūtības sagādā tas, ka man ir no galvas jāatceras. Jā. Ne jau tāpēc, ka man būtu slikta atmiņa, bet tāpēc, ka man vienkārši ir maz laika tā. Es varu noskatīt to pašu, ko viņi skaita man fonā. Klibi, bikli, bikli, klibi, kraupi, klinti, izglūni. Tieši skaistuma konkursā mēs pieteicos, jo gribēju pārbaudīt savus spēkus, ko esmu spēcīgi, ko varu parādīt, kāda es esmu. Arī esmu ļoti mērķtiecīga un arī sasniegt kaut kādu savus mērķus un saprast, kas viņu patīk, kas nepatīk un arī parādīt sevi. Jā, esmu piedalījusies un arī esmu mācījusies pie Ginta Budes modeļu demonstrācijas studijā. Mēs visi ļoti esam draudzīgi, mums patīk pavadīt laiku, mēs visi sarakstāmies, visi ļoti tiešām draudzīgi, nav tādas kā konkurences, un visi ļoti draudzīgi. Bet, kā, nezinu, nevis draugi, kā brāļi un māsas palikam jau. Es ceru, ka nē, ka neparadīsies tā konkurence, ka būs tā, ka visi tomēr paliks draudzīgi, gan pirms tas fināli un arī pēc fināla viņi paliks arī draudzīgi. Runas mākslas nodarbībām it kā labi, bet dažreiz gadās, ka man ir kaut kādas kļūdiņas, man kaut kāds nesanāk, bet tāpat es cenšos un ceru, ka viss būs labi. Viņu ritu ripu situ, citu ritu stibu cirtu. Man ļoti patīk iesaistīties dažādos projektos, esmu aktīva, patīk vienmēr būt kustībā un patīk arī izaicināt sevi, tāpēc piedalošanos projektos un papildus tam. Es esmu piedalījusies arī savas pilsētas tādā konkursā Miss un Mister Šogre. Un es iegūju ļoti labu pieredzi, ļoti labas atmiņas, un es gribēju kaut ko tādu izvest vēlreiz. Es domāju, ka tas nav tieši dēļ skaistuma, bet dēļ tā, ka tu atzīsti visādas savas spējas, ir gan horeogrāfijas nodarbības, kā arī šeit runas māksla, visādi fitness treniņi, un, protams, arī skaistums ir daļa no tā visa. Dienā ir jāvelta kaut kādas, nezinu, teiktu, divas stundas, tā ierastā skaistuma lieta. Mums bija atlas, jā, nebija tā, ka visi pieteicās un viss ir finālā. Puišiem, man liekas, ka bija mazāk atlas kā meitenē, bet tas jau ir vienmēr tā bijis. Meitenē bija višķi lielāk atlas. Bija jāiziet vienkārši peltkastīmā, žūrijas priekšā. Nebija pat jāiet augstupēšu, kur pēc bija vienkārši jānoiet aplītis, jāpastāst par sevi, kāpēc tu gribētu piedalīties, tā īsumā. Man bija tāda mazā izdomiņa, bet tas bija kaut kur dziļa sirsniņā, un tāpēc tas bija tāpat liels pārsteigums. Īstenībā ir mana pirmā nodarbība, par cik man šis ir ļoti saspringts grafiks šo mēnesi. Un ir interesanti, ir īpaši šie visi sakām vārdi. Par tiem kraukļiem arī man tas bija mazliet grūti, bet viss var izdarīt. Zili stikli, zaļi ledi, vidū stinga dvēselīte. Īstenībā man ieteica draugs, viņš dzirdēja reklāmu, radio un arī interneta bija Delfos. Teica, ka man jāpamēģina, un tad es saku lasi informāciju un atradu to, ka šī konkursa viņi vērtē ne tikai tavas skaistuma parametrus, bet arī zināšanas, un man tas ļoti patīka. Un man liekas, ka, jo ir diezgan daudz tādas konkursas līdzīgus, bet šitais man liekas ir visnopietnāks Latvijā un arī kvalitatīvāks, jo mums ir ļoti daudz dažādu nodarbību, mēs daudz ko mācāmies, un arī viņi vērtē zināšanas. Kad es pieteicos, man bija 25 gadi, un castinga bija rakstīts līdz 24. Un tā kā es gāju, un es sapratu, ka es netikšu, bet man ir jāpamēģina. Vienkārši man bija sapnis, ka man jāiet uz šito konkursu, un es sapratu, ka es negribu palaist to iespēju garām. Un es atnācu uz atlas, un man teica, diemžēl mēs nevaram jūs paņemt, jūs ir 25 gadi. Bet mums ir atlas līdz 24, un tad pieskrēja Kristīna un saka, ka ne, lai meitenē piedalās, redzēsim, kā viņa ies. Un rekurēs esmu šeit šodien, tā kā
Jā, varu ieteikt visiem mēģināt, un pat, ja ir kaut kādi ierobežojumi, jā, varbūt galvenais ticēt, un viss ir iespējams. Jūs zināt, uzvara ir to, ka es šeit tiku, jo tas bija nereāli tajā brīdī, un es tiešām baudu šo procesu, un katru dienu jutos jau tāda uzvarētas, nu, sava dzīve gaita. Un, bet kopumā, jā, protams, gribētu uzvarēt, bet šeit visas meitenes ir, man liekas, nopelnojusi uzvaru, jo, diemžēl, kad mēs redzam par sevi rakstus tur medijos, jā, viņi cilvēki negatīvi dažreiz komentē, bet viņi nezinu to personību un tas īpašības, kas ir tām meitenēm. Un man liekas, ka šeit jebkurš ir pelnījis to uzvaru. Tā ir viena no manām mīļākām nodarbībām, jo man dažreiz ir grūti izrunāt kaut ko. Un šeit mēs tieši mācāmies pareizi elpot, pareizi runāt, pareizi izrunāt patskaņas. Un jā, diezgan jautri man dažreiz nesanāk, dažreiz es visu sajūku. Jā, bet un visi smējies par to. Nu, tas, kas man patīk, ja tagad ir vasara par zemenem, Jeta Zeta Zemenēs, Petrs Mekla Vezeles. Es īstenībā pati nebiju plānojusi nākt, un es vispār nezināju, ka norisināsies kastings. Man pateica mana mamma, ka lūk būs kastings, un es ilgi domāju, iet vai neiet, nu, un tā izradies, ka jā, es atnācu, un mani paņēma. Un es esmu ļoti priecīga, ka tas sanāca, jo šis konkurss reāli ļoti daudz, ko man deva, un vispār ļoti interesanti ir šeit atrasties un piedalīties visas šajas aktivitātes, jā, man ļoti patīk. Šeit es ieguvu daudz ko priekš sevis, mums ir ļoti daudz labu pasniedzējumu, mums māca gan judo, gan koreogrāfiju, gan baletu, gan runas mākslu. Protams, ka es iepazinu ļoti daudz jauku cilvēku, bet tiešām visi dalībnieki ir ļoti jauki. Domāju, ka mēs draudzīsimies arī pēc konkursa. Šeit es sapratu, ka mute jāver plātāk, jā, un ka jārunā skaļāk un drošāk. Ceru, ka pēc šīm nodarbībām man vairs nebūs bail uzstāties lielas auditorijas priekšā. Nu, pats grūtākais priekš manis, tas ir klīdi, bikli, bikli, klīdi, krauti, klintis, glūn. Ļoti ilgi praktizēju mājas un ceru, ka man tagad sanāk labāk. Bija tāda doma, ka varētu pieteikties, bet es tajā atlases dienā nemaz netiku. Un tā pieteikšanās sanāca negaidīt, ka es no kora koncerta uzreiz pat aizno lecu autobusā un devos uz atlases. Tā kā tā, nu, negaidīt visi tā sanāca un es paspēju. Un laikam bija lemts būt arī šeit. Man uztraukuma nebija, jo, ne, protams, tas veselīgais uztraukums viņam ir jābūt, bet man nebija uztraukuma, jo es uzskatīju, ka es visu parādīju sevi. Pateicu, kāda es esmu, tā kā, man likās, viss ir kārtībā. Ja viņiem patiks tas, ko viņi dzirdēja un redzēja, tad arī viss būs labi. Vērtīgākais ir kaut kādas mācības, ko tu iegūsti tā kā, no pasniedzējiem. Kaut kādas gudras atziņas vai domas, un kaut kā tā enerģija. Ir daži tādi pasniedzēji, kas iedod tādu enerģiju. Tu tālāk, tā kā tālākajā ceļā tā ir tiešām forši. Tas būtu iegums noteikti, ka tu daudz ieguli darbu ar sevi, kad tu strādā un darbojies. Un, jā, un ka tu varbūt vairāk tā kā, savu to ikdienas darbu vairāk sistematizē un tā kā plāno un viss. Un tas, tu arī iemācis vairāk atbildīgs būt un ierasties visur. Un tas arī tāds liels iegums. Man liekas, ka šogad ir visi tādi vienkārši forši, patīkami cilvēki. Un nav neviens tāds, ka nē, to nerunāšu vienkārši. Visi tiešām draudzīgi un ir ok. Es ceru, ka tā, es ceru, jā. Gribētu es domāt, ka viss būs kārtībā, ka nebūs tur, kad kāds tur kāju liks priekšē vai kā. Ceru, ka būs labi. Nu, vienmēr ir jāgrib, es uzskatu, jo tu esi konkursā, tev ir jāgrib uzvarēt un uzvarēt sevi pirmā kārtā. Bet, jā, man ļoti patīk, jo tas ir vajadzīgs visu laiku atkārtot to. Un tas ir jebkur noderēs, lai kur tu strādātu, jebko tu darītu. Tā runas mākslā,
vienmēr noder. Un šis ir lieliski, kad viņi palīdzēs ne tikai konkursam, jo mums tomēr jābūt skatos, bet arī pēc tām pišķiņ jāievingrinās to runas aparātu. Un ar visādiem tiem ātrumas saucējiem vingrinājumiem. Mīļākais man ir, nav tāds, kas ne, visi ir tādi, kur ir kaut kāds piņķerītis, kuram tev ir jātiek pāri, tā kā, un tas pat labākais. Klibi, bikli, klibi, kraukļi, klintīs, glūni. Es piedalos šajā konkursā tikai intereses dēļ, jo es nekad neesmu piedalījusi skaistumkopšanas konkursās, un tāpēc man primētas pamudzināt savus spēkus un uzbaudīt kaut kādu jaunu pieredzi, jā, un uzzināt kaut ko jaunu, jā, jo es nekad neesmu biju saistījusi ar modela biznesu. Man bija uztraukums, jo tas bija mana pirmā izlase, pirmais castings mana dzīve, un man bija ļoti nervoza. Mums vajadzēja pastaigāties un pastāstīt par sevi un par mūsu motivāciju, un es ļoti šaubojos, jo nekas neesmu darījusi to. Raidījumu organizē Miss un Misters Latvija, ģenerālsponsors Kiwi, Art of Nature.